Jaunajam veselības aprūpes finansēšanas likumam jārisina jautājums par pakalpojumu sasaisti ar nodokļu nomaksu. Šāda pozīcija aizstāv veselības ministrija, piedāvājot savu regulējumu variantu. Šodien to skatīs Nacionālajā trīspusējās sadarbības padomē. Tikmēr nozares arotbiedrība izsaka bažas par iespējamo kavēšanos likuma virzībā un vēlas skaidras garantijas, ka tiks nodrošināts vajadzīgais finansējuma pieaugums mediķu atalgojuma palielināšanai. Un šobrīd mēs esam sazvanījuši veselības ministri Andu Čakšu. Labrīt! Labrīt. Čakšu kundze, labrīt. Sakiet, kāpēc jūs atbalstāt tieši vienā veselības finansēšanas likuma ideju? Es saprotu, ka mediķi lielā mērā bažīs, ka šajā vienā likumā daudz ko mēģinot salikt kopā, tas varētu kavēties. Nu, es teicu tā, ka tā mūsu galvenais uzdevums šobrīd tajā likumā iezīmēt pamatprincipus. Mēs sākam jaunu sistēmu, kur veselības pakalpojumu saņemšana ir saistīta ar nodokļu nomaksu. Un savā būtībā tā ir mums šobrīd šī apdrošināšana ir jauna sistēma, kas iepriekš Latvijā nav bijusi. Un tie galvenie pamatprincipi ir jāieraksta likumā. Bet, protams, ka ņemot vairāk, ka sistēma ir jauna un daudz lietas vēl būs jāslīpē, es domāju, ka nu, tās diskutablās lietas tiks deleģētas ministru kabinetam uz ministru kabinetu noteikumiem. Tā kā būtībā likumā tiks iezīmēt tie svarīgie principi, kādā veidā tad ir šī sadala notiek attiecībā pret nodokļu nomaksu, tātad pilnais gros un minimālais gros. Un otrs, kāds ir princips, lai iedzīvotāji, kas nav vispārējā nodokļu maksāšanas režīmā, varētu iesaistīties šajā sistēmā. Un pats būtiskākais, protams, kas likumā ir atrunāts un kas interesē tieši mediķus, ir par šiem 4% no IKP, kas jāsasniedz 20. Gadā, un kā pieaug šis finansējums pakāpeniski līdz 20. Gadam, un kāda daļa no tā ir novirzīta atalgojumiem. Sakiet, lūdzu, cik liela ir tā, nu, jāteic, plaisa jūsu nostājā un mediķu arotbiedrības nostājā? Jo arotbiedrības vadītājs, piemēram, šonedēļ pauda aizdomas šeit mūsu redījumā, ka likums šobrīd tiek piedāvāts šādā veidā, tātad sasaistot pakalpojums ar nodokļu nomaksu, lai bremzētu vispār tā pieņemšanu. Absolūti noteikti nē, jo tas arī veselības ministrijas interesē noteikti šo likumu ieviest spēkā pēc iespējas ātrāk un neradīt nekādas aizstures. Es domāju, ka šobrīd jau tie mūsu skatījumi tuvāk pie šī likuma tiek strādāts katru dienu, un tā versija uzlabojas ar katru dienu. Un es teiktu, šodien trīspusējā padomē mums ir jāpanāk vienošanās, ar kuru tad īsto versiju mēs dodamies tālāk un kuru vēl pieslīpējam līdz nodošanai jau izskatīšanā saimā. Un Čakšu kundze, vēl viena lieta, ko mēs tomēr vēlamies pavaicāt par amata atstāšanu rītdien, ir paziņojis neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestu vadītājs Armīta Villere, minot gan, ka iemesls ir personisks, tomēr arī neslēpjot, ka ļoti grūti strādāt esošajā veselības aprūpes sistēmā, ka dienestam arī vajadzīga straujāka attīstība. Kā jūs uzskatāt, vai būs vienkārši atrast kompetentu atbilstošu vadītāju vietā, jo laikam pagaidām ministrija vēl nav izšķīrusies, kādiem ceļiem to meklēt? Nu, man liekas, šis ir vēl viens pierādījums tam, cik grūti ir strādāt veselības aprūpes sistēmā, īpaši situācijā, kad finansējums ir nepietiekams un tā darba ir tiešām ļoti daudz. Pēc sarunas ar Villeres kundzi saprotu, ka viņa šobrīd ir nogurusi, darba aktivums ir bijis ļoti liels, bet es pieņemu, ka ir nu, daudz cilvēkam ir šis joprojām izaicinājums un mēs vienkārši šī situācija ir jauna, mums ir jārisina skatoties, vai esošā kolektīvā ir iespējams kāds, kas varētu satiekt viņas vietā, vai būs jāmeklē kaut kur citur. Tad esošais kolektīvs varētu būt tomēr kā primāri apsveramais, vai varētu būt kāds pēctecis? Noteikti. Es teiktu noteikti, ņemot vairāk, ka neatliekamās palīdzības dienas, te ir ļoti būtiski šī kompetence tieši ātrās palīdzības organizēšanā un daudz tādas specifiskas lietas saistītas ar ātro palīdzību.